Domāšanā? Jā, nav. Es kaut kā plūstu un visu tur aizs. Tas bija tāds, mēs šo pārstāvēt. Nē, tagad, kad tu sūdzi. Tēdē jau Latvijas. Anči. Varbūt, ka man tās cilvēs ir dāra. Jā, man labāk, bet es pēc 10. Tās atsevišķi. Viņš jūs nāiešu. Nē, vajag tās nebūt. Vienam rokaļam. Un ej pie mammas. Tā, prātīgi. Prātīgi. Tu bildēji man no Beigās Jānis gribēja pārsēties pie kolēģi, bet nesanāca viņam braucot to izdarīt. Lēnbraukšana atkal tagad šoreiz tā tīri personīgs duels. Tiek mēģināts iegriezt savam tuvākajam, tas ir klubu biedram. Nu, es domāju, ka tikai šādā sportiskā ziņā iegriezt, jo visos klubos visi ieturās kopā. Jā, Biedriem dāmi par biedriem, tā kā nav tā, ka tikai... Bet kūpēc nolaisīt nevar, viņš ir tagad atpējot patiem. Tā. Arī
šo pirodu. Jaunim, jaunim. Krekavs ir tagad devot svinīgais Krekavu saņemšanas brīdis, kur mēs apvienojām vienu galvu citam te sarkanam. Daudz neieskrienās, jo tur beidzās skrēcējis, tad neko nav darīt, te jārau gaisā. Var jāatpaņies. Tā esot savulaik iznācis kādam atvaļinātam pilotam, kurš arī jūs par rokei. Aha. Jānis piebrauc pie šautuvs un viņam kādreiz dzirkojas suns. Tagad viņš apjukumā nevar atrast, ko ielādēt stobrā. Aha. Tiesnēs nolietās priekšā, tas arī mums pēc bailes ir. Un pirmais šāviens. Bet sakaut rekā. Sēdīs ar to, ko organizātori iedalīt. Netrāpīt. Vīko stopru vajag izsniegt, lai es stūru šaujamot, tad to vīkāt. Nu, redz arī rokeri motīši. Galvenais rumuniet, lai tas tiesīgi karinātājs neizkrīt ar prospektu, grozi, kurš grūti dabūt ārā. Jā, bet katrā ziņā tas būs pirmais rokeri pasākums. Ja rodeļi mums Latvijā ir, vismaz vienā vietā zinām, ka tur pats stabils apkārtnē zviedri cepurē tā sauktajā. Tad šodien jūs... Nākamais. Ko jūs tu dara? Ko viņi dara?
tiešām trakām izbrīdām un redzētas kā labatā vairāk un mazāk izstākot. Tāpēc es nezinu tik daudz ovācijas, tāpēc, ka jūs neesat ar viņu braukuši. Tegu jūs brauksiet, tā jūs redzēsiet, kas tas ir. Ok, tikai vien nāk lariekšā baigās krūvi, lai nenokrīt nost. Nu ko, tātad lēnā garā dodamies uz kalna posi, un tur sāksies roduļi. Tur jums būs jāiztiek bez manas bļaustīšanās, jo tur es tik tālu nevaru aizbļaut ar mikrofonu. Bez mikrofonu var būt, bet... Jā, jā, fona. Es varu fonēt, jā. Pēc, ka es savu spēju.